Nu, es varu tev tikai piekrist. Kļūst nevien gaišāks, bet arī lēnām viss jau sāk zaļot, īpaši ievas. Un arī turpmākās dienas Latvijā būs siltas un šodien arī saulainas, bet vairāk par šī brīža situāciju. Šorīt vairāk mākoņi ir vietām valsts austrumos, atsevišķos rajonos sabiezējusi arī migla, un vietām austrumos gaisa temperatūra arī vēl svārstās tikai ap nulli. Citvietā ar +2, +7 grādu robežās, un rietumos debesīs mākoņi jau ir pavisam maz. Arī dienas laikā šodien daudz viet Latvijā uzspīdēs saule, tikai dažviet pa kādai lietuspilē nopilēs, bet dienas laikā pastiprināsies arī vējš. Jūras piekrastē vēja brāzmas gaidāmas līdz 13-14 metriem sekundē, un dienā termometrs stabiņš pakāpsies līdz +10, +15 grādu atzīmē, jo nedaudz vēsāks būs piekrastes rajonos, īpaši Kurzemē, Līča piekrastē, kur gaisa temperatūra nepārsniegs +10 grādus. Tā ka šodien tiešām silts un arī saulīgs.